katru darba dienu 9:30 no rīta ar atkārtojumu 4:00 vakarā. Dienas personība ar Veltu Puriņu kanālā Rīga TV 24. Kas šobrīd pretojas vairāk šai izglītības reformai, pārējot uz mācībām valsts valodā. Jā, nu es dano, ko viņai līdzīgi. Ja? Jā, Latvijas Krievu Savienība, kas to ir izvēlējusies par savu priekšvēlēšanu platformu. Bet varbūt skolēni arī vai skolotāji? Nē. Praktiski vecāki sanāk un savienība tikai. Vecāki ļoti grib labu saviem bērniem, un tas ir saprotams. Un kad kāds politiķis, kas viņiem ir vairāk vai mazāk simpātisks, saka, ka būs slikti, tad vecāki ir tā auditorija, kas labprāt notic. Latvijas Krievu Savienība ir tāds interesants veidojums. Nesen šīs savienības politiskie līderi, kā man stāstīja, ir viesojušies Krievijas valsts domē. Un droši vien, ka tas, ko Mitrofāno kungs runā, ir ļoti labi saskaņots ar Kremļa propagandu un ar Kremļa tīkojumiem Latvijā un bijušajā PSRS teritorijā, un man ļoti žēl, ka nabaga Krievu tautai Krievijā ir jādzīvo Eiropas pēdējā impērijā, un diezgan agresīvā impērijā. Jā, starp citu, Krievijas domē viesojās arī Mitrofāno kungs, to viņš atzina mūsu sarunā, un jā. Un, nu jā, bet... Nu, tur viņu samācīja, kā viņam runāt. Nu, varbūt tajā iespaidā, jā. Katru darba dienu 9:30 no rīta ar atkārtojumu 4:00 vakarā. Dienas personība ar Veltu Puriņu kanālā Rīga TV 24.